Labdien, cienījamie radioklausītāji! Raidījums atklāti par patiesību. Vai tiešām Latvijas zinātnei tuvojās krahs? Tāds ir šodienas jautājums un paskatīsimies šai patiesībai acīs. Studijā sveicinu Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes locekli biologu Jāni Liepiņu un Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes priekšsēdētāju Latvijas zinātnes padomes locekli Gati Krūmiņu. Labdien! Vai tiešām katastrofa? Nu, teiksim, tā ir tādas prognozes, ka mēs zinām, ir laika prognozes, ka mēs zinām, tagad mēs varam noteikt, vai nāks kāda vētra vai kāda katastrofa, un mēs varam pateikt, ka, teiksim, zinātnes lauciņā mēs redzam tādas pazīmes, ja, ka mēs arī varētu to nosaukt par katastrofu, kur sekos jau pēc kaut kāda laika. Jā. Viņa tikai sekos, jeb jūs prāt jau ir iesākusies? Savā ziņā ir iesākusies, tāpēc situācija, ja cilvēki neseņem atalgojumu, un tas nav, piemēram, nedēļa vai divas nedēļas, bet tagad jau to var rēķināt mēnešos. Un nav tādas noteiktības arī par nākotni, es teikšu, ka tas, tā katastrofa ir jau iesākusies. Ko nozīmē neseņem atalgojumu? Tātad zinātnieks strādā un institūcija, tur, kur viņš strādā, tas nemaksā algu. Nu, patiesībā ir liela daļa zinātnieku, kas tiešām arī turpina strādāt. Un tas atalgojums ir tāds, ka viņš ir vienai daļai viņš ir ļoti samazinājies būtiski. Nu, teiksim, es arī neuzskatu, ka mēs varam, teiksim, ja algi ir 90 lati, ja, vai 100 lati, tad cilvēkam ar doktora grādu. Piedodiet, ka es pārtraucu. Doktora grāds un 90 lati. Cik gadus, lai saņemtu doktora grādu, ir jāmācās? Mūsdienās apmēram labākajā, teiksim, scenārijā, nu, 5 plus 4 gadi tā. 5 plus 4, 10 tātad 9. 10 gadi, jā. 10 gadu laikā, lai saņemtu doktora grādu, ir jāiegulda apmēram cik, nu, tīri tā aptuveni, gan grāmatās, gan mācībās, institūts un viss pārējais. Tur ir tūkstoši. Nu, jā, protams, jā. Jo doktorantūra arī, nu, mums ir viena daļa, ko sēdz valsts budžets, protams, tās studijas, bet apmēram trešā daļa ir, kas arī studija pa saviem līdzekļiem. Un tad tagad pēc tā visa 90 lati? Jā, vienai daļai jā, un jautājums par to, kas būs tiem, kuriem pagaidām šis atalgojums vēl ir, jā, jautājums ir arī atklāts, kā būs tā situācija viņiem. Jo, nu, diemžēl ir tā, ka finansējums mums ir ļoti atkarīgs no Eiropas naudiņām. Ja, teiksim, visu tā finansēšanas sistēma, diemžēl ir atžgāra. Tas tagad ir pierādījusies Latvijā, kā tiek finansēta zinātne. Jā, un viņa tiek tādās daļiņās ik pa laikam kaut kādu naudiņu iemest. Un, es atvainojos no IKP. Nu jā, nu zinātniskās darbības likumā ir ierakstīts, bet ten mēs ļoti labi redzam to situāciju, ka likumu var ignorēt un vairākus gadus nepildīt. Un tātad no IKP, jā. Tas mazais IKP, kas jums, cik jums ir no IKP? 0, tur bija kaut kā 26%. Nu tā ir tas reālais, jā, kas ir. Kas teiksim, būtu vajadzīgs. Cik tas ir mēram miljonos, 23. Tajos, kas ir zinātnes, teiksim, ko apsaimnieko zinātnes padome, tas vispār tā summa, zinātnes padomes priekšsēdētājs nosauca summa, ko sadala, teiksim, tas ir tas Latvijas nauda, kas ir, ko zinātnes padome sadala, 0,02%. Un, teiksim, tas ir tas, ko sadala Latvijas zinātnes padome. Tad, teiksim, nāk kaut kādas naudas, kas tiek pieskaitītas visādas klāt, tas ir jau attiecībā, jau, kas ir no Eiropas naudas dažādas. Un tur jau tas liela daļa no šī finansējuma arī tiešā veidā neskar zinātniekus, kā cilvēkus, bet tas ir, teiksim, ieguldījuma infrastruktūra, arī kaut kāda celtniecība, būvniecība, kaut kas tamlīdzīgs, visādas lietas, jo ministrija, protams, prezentē datus, ja, kur, teiksim, statistiski paskatās, jā, nu nav nemaz tik slikti tas finansējums, it kā ir, bet jautājums ir tieši par šiem zinātniekiem, konkrētiem cilvēkiem. Un tas ir pateicoties tādai, nu, savā ziņā, kad pirms vairākiem gadiem, kad sākās šī zinātnes plānošanas process tā kā uz izaugsmi, tad viena daļa no šī plāna ir piepildījusies tādā veidā, ka uz šiem dažiem gadiem ir šīs investīcijas, kas lielā daļā ir arī pētījumies, kas ir lietišķie pētījumi, kas ir saistīti, teiksim, ar tādu, lai viņus varētu ieviest kaut kur, bet tā daļa, kas ir fundamentālā, kas ir valsts atbildība, kas, teiksim, bija paredzēts, ka viņi katru gadu jāpieaudzē, tā ir dramatiski nokritusies. Un viņi ir nokritusies divas reizes un vairāk šis finansējums krīzes laikā, un pat tagad katru gadu viņš, piemēram, arī šīs gads salīdzinājumā pret iepriekšējo gadu, pat ir no valsts finansējuma nedaudz mazāks, ja mēs skatāmies.
Kas ir darba devējs zinātniekiem Latvijā? Piedodiet, es jums jautāju tāds pavisam vienkāršs jautājums, tādēļ, ka arī klausītāji varbūt ne visi saprot šo mehānismu. Nu, domā, ok, jūs abi arī esat jauni zinātnieki, esat 10 gadus mācījušies, nu un tagad gribat saņemt lielu algu. Un beigās, nu ko jūs tad darat? Un kas tad jums dod pasūtījumu, kas dod uzdevumu, ko jums atklāt, jeb jūs paši atklājat? Kā tad jūs to naudiņu pelnat? Dotajā brīdī, ja es runāju personīgi par sevi, tad... Tieši bioloģija un esmu mikrobiologs. Mm-hmm. Tad dotajā brīdī es piedalos tā saucamā kompetences centra projektā, kur mums ir uzņēmējs, viņš ir mums pasūtījis komerc pētījumu ar ļoti konkrētu pielietojumu. Tātad viņš vēlās noskaidrot, vai ir iespējams vēl kaut kādā veidā pārstrādāt, teiksim, piena ražošanas, piena rūpniecības atkritumu produktus vēl pārstrādāt, jo, lūk, viņš ir saistīts ar piena rūpniecību, ir daudz atkritumu, kurus viņš varētu teorētiski pārveidot par citiem derīgiem produktiem. Un tur nepieciešam ļoti konkrēti tur atrast zināmu daļu organismus, kas to varētu veikt, procesu noskaidrot un tā tālāk un tā tālāk. Šeit finansējums skaidrs, nauda no uzņēmēja. Privātā cauri pateicoties valsts vai precīzāk atkal Eiropas Savienības līdzekļiem, līdzfinansējumam, mēs veicam šo darbu. Ok, sapratu. Tātad šeit ir līdzfinansējums šai privātai kompānijai. Jā. Viņi ieliek savu naudiņu, saņem no Eiropas, viņi tagad dod jums darbu. Jā. Tagad, ja šāds projekts nav, tad no valsts, kad jums ir pēdējais bijis jautājums, ir uzdevums, piemēram, nu izpētiet, kas te glāzē ir. Ar valsts ir ļoti interesanti. Tad tas, ko minēja Gats, nu patās par LZP, jebši Latvijas zinātnes padomes grantiem, tātad normālā nekrīzes laikā katru gadu vai katru otro gadu Latvijas zinātnes padomei tiek iedalīti speciāli līdzekļi, kurus viņa var atvēlēt, rīkot grantu konkursu, ja pieteikšanās projektu konkursu, fundamentāliem pētījumiem. Tātad tie ir tie pētījumi, kas varētu būt arī tūlīt ar pielietojumu nesaistīti, kur zinātnieki piedalās šai konkursā, savstarpēji konkurējot viens ar otru, labākie saņem šo te finansējumu. Un apmaksā valsts. Un apmaksā valsts, jā. Šie te projektu konkursi, viņi faktiski ir nelieli, konkurence ir liela, dotajā brīdī 1:10, tātad tas success, jeb šo veiksmes tas līmenis. Un lai gan jums ir, varētu būt ļoti, ļoti labs projekts, bet ja kāds jums kolēģis ir pa kapēciņu labāks, tad nu, loģiski, ka viņš saņem šo te projektu. Tie ir fundamentālie pētījumi, kurus, kā Gatis teica, valsts varētu finansēt labāk, vairāk, un tās būtu tās zināšanas, ko zinātnieki šeit pat uz vietas uzkrātu, un ja gadījumā parādās tādi uzņēmēji vai ieinteresētās personas, kā ir manā gadījumā, tad mēs varētu šīs te uzkrātās zināšanas uzreiz dot, likt lietā. Cik vidēji ir Latvijā zinātnieku? Uz pilnu slodzi statistikā skatoties, nu, es tā rēķinu tie cilvēki, kas strādā pilnā slodzē zinātnē, tas ir nepilni 3000 šobrīd. Vēl 7000 ir strādā nepilnā slodzē, tas ir, teiksim, kaut kādas dalītas slodzes. Tad viņi vainu ir pamatdarbā, un tad viena daļa ir tāda svētdienas zinātnieki, kur ļoti maz strādā, tad ir arī augstskolas pasniedzēji. Nu, jā, bet ko reāli, nozīmē svētdienas zinātnieks? Nu, tas ir tā, ka viņš strādā algotu darbu, piemēram, valsts iestādē, kā ierēdnis, un tad viņš iet vakarā uz institūtu vai nu sestdienā, vai tas ir arī, piemēram, tas pats arī augstskolās notiek daļa no augstskolas pasniedzējiem. Ar tāpat viņš nostrādā, lai kaut kādas naudiņu savilkt kopā, tad viņam ir tas pamatdarbs, un tad viņš tādā brīvā laikā, jo tā viņam ir sirds lieta, tad viņš skrien to institūtu kaut ko dara. Un tā ir mums problēma, kas no katra gada palielinās arī ir vairāk, ja, ka, teiksim, tie zinātnieki, kas tiešām ir zinātnē pilnā laikā iesaistīti, viņi paliek arvien mazāk. Vēl viena problēma ir arī, ko Jānis pieminēja, kas ir šie projekti, kas ir šis privāts sektors, kas ir, ja? Nu, diemžēl, tas privāts sektors mums ir vājš, ja mums ir maz tie lielie uzņēmumi, jāsaprot, ka mikro vai mazais uzņēmums nevar tad nosponsorēt lielu
liela pētījuma. Un tad, kad mums parādās kaut kādi šādi pētījumi, kas ir, teiksim, Eiropas finansēti, uz 2-3 gadiem kaut ko izstrādā kopā privātu uzņēmēju, kur Eiropa maksā kaut kādi 70% no tā, tad, protams, uzņēmējs ir gatavs to darīt, iesaistās diezgan daudz. Bet kāds tur ir rezultāts priekš zinātniekiem? Es paskatījos, teiksim, arī to statistiku, kāda viņi ir, un tad tur ir tāds milzīgs šūpols. Piemēram, tajā gadā, kad ir tā aktivitāte, tad privāts sektors nodarbina 1500 zinātniekus. Aktivitāte beidzās mazāk pa 500. Ja, līdz ar to tas ir tāds milzīgs, nu, arī tas darbs ir tāds nepastāvīgs ļoti. Nu. Laims stāsts. Nu jā, teiksim, un līdz ar to, teiksim, tas, ka NAPĀ tagad viņi ir ierakstījuši, ka privāts sektors finansēs pat līdz pusē no šīs zinātnes izdevumiem. Nu, tā kā tas, piemēram, Vācijā vai ASV vai kur, tajās valstīs tiešām tas tā ir. Bet, nu, paskatāmies, kāda mums ir tautsaimniecības struktūra, kāda industrija, kāds tas viss. Nu, tas ir tāds pilnīgs blefs, ja, ko var iestāstīt varbūt cilvēkiem, kas tiešām nezina to patieso situāciju. No šiem 7000, jūs teicāt, 3000 tomēr strādā. Jā. No 7000, cik šobrīd vidēji ir tādi, kuri nesaņem neko, jeb, nu, kuri ir uz iztikas minimumu, jeb es nezinu, kā nosaukt, nabadzības līmenis? Es domāju, ka arī šie 3000, tā ir statistika par to iepriekšējo laika posmu. Es domāju, arī no tiem 3000 mēs varam runāt pa vairākiem simtiem šobrīd, kas tiešām ir viena daļa, kas tiešām saņem ļoti maz, ja, kas saņem tiešām šos kaut kādus minimumu, ko es jau pieminēju, 90 lati, ka tur ir 150 lati kaut kas, jo mēs veicam tādu aptauju. Mēs jau valstī, diemžēl, ziņas nav. Valstī ir kaut kādas daļējas, fragmentāras ziņas, ja, un tad mēs uz savu galvu vienkārši veicām aptauju. Aptaujām apmēram 600 cilvēku mums sniedz aptauju, teiksim, kas tieši jaunie zinātnieki atbildes, un tam mēs apmēram iezīmējam šo situāciju. Un tas ļoti labi arī parāda, ko tagad arī ministrija atzīst, ka tiešām tā ir, ka ir daži, kas saņem tiešām daudz, kas ir pietiekoši lielas algas, kas adekvāti atalgojums, bet tas ir, kas ir iesaistīti Eiropā, teiksim, un atsevišķi, kas ir tā privāta sektora. Bet būtiska daļa saņem zinātnieku zem vidējās algas valstī un pat zem iztikas minimumu un tiešām ir mazāk pa šiem 100 latiem. Nu, tas ir, un kas ir vēl interesantāk, ka tas ir lielā mērā attiecas tieši uz šiem jauniem zinātniekiem. Ko mēs valstī sakam, ka mums vajag jauno zinātnieku, ka mums vajag cilvēku resursus, mēs tagad ieguldījām tur Eiropas naudu, tur ļoti lielu naudu jauno doktoru veidošanā, tā programma beigsies drīz, bet jautājums, ko viņi pēc tam darīs un kādā veidā, es atvainojos, ja jebkurš darbs, protams, ir cienīgs darbs, bet ja pārdevējs veikalā var saņemt vairāk nekā cilvēks ar doktora grādu, nu, tad tomēr tas nav kārtībā tā situācija. Ko saka izglītības ministri? Ķīļkungs. Gaišs cilvēks ar daudz projektiem, kāpēc jūs smaidat? Jā, no viņam idejas ir, kā saka, kā māja. Kā māja vai kā Hitleram teica, jā, teicam, tāds teicams arī. Viņš zinātņu akadēmijā tā arī teica, jums nepatīk jūsu darba devējs, jā, vai institūta vadītājs, jums ir jāmeklē cits darbs, jo parasti pasaulē tā notiekot, jā. Es teikšu tā, ka, nu, pārfrazējot šo teicienu, tomēr ir tā, ka savā ziņā, ja šī institūcija ir valsts zinātniskais institūts, ka mums pārsvarī valsts zinātniskais institūts, tad pamatā šis darba devējs jau tomēr ir valsts un atbildīgais ir izglītības zinātnes ministrs. Un ja viņš neprasa šo finansējumu zinātnē, arī pagājušajā gadā budžeta grozījumu, skaidri zinot, ka šogad būs šī problēma, ka viņiem pašiem ministrijā tur tika nomarināti šie projekti, ka nebūs pieejams naudas, ka būs šis kritums. Tas, to mēs jau prognozējām, mēs viņiem to rakstījām pusgadu iepriekš, jau viss jau to zināja. Tas ir noticis. Un tas ir reāli tagad noticis, viņš saka, nu, paši jūs esat tur vainīgi, vai vainīgi ir institūta direktori. Es saprotu, ka direktoriem ir jācīnās par šo finansējumu, jāpiedalās konkursus. Bet kāda jēga ir, teiksim, viņiem uzturēt to, ja nav netiek piedāvāt šīs naudas. Arī par šiem zināts padomus grantiem, nu, teiksim, tie ir tie pētījumi, kas ir vietējās nozīmes pētījumi, bet tas ir tā kā atspērienu punkts, parasti bijis, ka, teiksim, valstīs, kur finansē un pēc tam šo starptautisko. Mm-hmm. Jo tagad mūsu zinātniekiem pārmet, ka mēs starptautiski tik daudz neiegūstam tur tos pētījumus, ko, protams, mēs nevaram iegūt, tāpēc, ka mums nav šis finansējums. Tagad arī, kas ir, visur tagad uzsver vajag šo starptautisko ekspertīzi. Tikko jau mums bija, piemēram, zināts padomē, tagad tie projektu izvērtēšana aizkavējās arī lielā mērā, tāpēc, ka tika starptautiskā izvērtēšana. Mums tiešām bija tur ļoti daudz starptautiskā eksperta, kas visu rūpīgi izvērtē. Tas tik tālu viss būtu labi, bet viena lieta, mazāk pa trešo daļu no projektiem, ko starptautiskie eksperti atzina par ekscelentiem, ļoti augstas kvalitātes, tiem tikai pietiek nauda. Tikai apmēram trešai daļai. Pārie, kas piedalījās, ieguldīja milzīgi arī, nu, sagatavot arī angļu valodā to visu to izdarīt, teiksim, viņiem pasaka, nu, paldies, ja. Un es skatījos, tur ir tiešām ļoti, ļoti labu zinātnieku, labu projektu, kas tiešām ar zināmu nejaušību pat ir palikuši ārpus šīs svītras. Tā kā, nu, un tā ir tā realitāte, ja, ka, nu, saka, jūs un vai jums to starptautisko darat, ja, un tās jau nav kaut kādas milzīgas summas, tagad zināts padomas grantiem runa tur pa kaut kādiem nepilniem 7 miljoniem latu.
kas būtu vajadzīgi, lai varētu šos nofinansēt šos zinātnieku pētījumus, kur pieteikti, jā, kur ir izvērtēti kā ļoti augstas kvalitātes. Jā. Salīdzinoši 20 gadus atpakaļ un tagad zinātne, kur jūsuprāt atrodas? Viņi ir gājusi uz priekšu, attīstījusies. Man liekas, pirmais jautājums vai pretjautājums ir tāds, ar ko salīdzināt. Ja mēs salīdzinātu savu zinātni 20 gadus atpakaļ, piemēram, ar notikumiem un norisēm Eiropā, tad Latvijas zinātne un Eiropas zinātne 20 gadus atpakaļ un Latvijas zinātne pret Eiropas zinātne tagad, es neesmu liels speciālists ne zinātnes vēsturē, nekā es vienkārši man tā šķiet. Tas mans personīgs viedoklis, ka dotajā brīdī mēs esam tuvāk Eiropas teiksim, līmenim, nekā mēs bijām kādreiz. Tātad ir attīstība notikusi. Attīstība ir notikusi, bet, uz kā rēķina? Uz kā rēķina. Un tas uz kā rēķina tā piebilde ir tāda, ka, acīm redzot, mēs noteikti esam zaudējuši milzīgu cilvēku resursu tieši zinātnē. Mēs esam zaudējuši virkni institūtu un viņu kapacitātes, jo tādā vai citādā veidā iekārtas un, teiksim, cilvēki strādājušais institūtos 20 gadus apakaļ un kā jau 20 gadus apakaļ esot veikts šis te starptautiskais novērtējums zinātnē un dāņu speciālisti esot rakstījuši, ka ir vairāki ieteikumi un vairākas būtiskas lietas, kuras ir jārealizē, ja vēlaties saglabāt zinātni iepriekšējā līmenī, kas, teiksim, varbūt, ja runāju par padomu savienību, nebija nemaz tik slikti. Mēs varējām būt vēl labāki, bet jums bija vienkārši jāiegulda papildus līdzekļi, kas nenotika, un tad šī te iespējamā attīstība dramatiski gāja uz leju. Kā man, jūs, šķiet, man šķiet, ka nu, kopš tā laika zinātnē tie, kas ir palikuši, tie ir nu, absolūti fanātiķi, absolūti fanātiski cilvēki, kas vēl aizvien ir šajā apritē, kas ir varbūt kādu laiku izkrituši, bet tagad atkal atgriezušies. Es zinu, ka daudzi speciālisti, pētnieki brauc tieši tajā laikā uz ārzemēm, un tad, kad ir pagājušas kādi 10, varbūt 15 gadi, viņi tiešām ir atgriezušies, bet ne visi. Atgriezušies, man liekas, salīdzinoši neliela daļa, salīdzinot ar to, kas kādreiz pie mums bija. Jā, salīdzinoši, kāda, jūsprāt, ir zinātniskā infrastruktūra, ja viss ekipējums ir nodrošinājums, lai jūs kvalitatīvi varētu strādāt? Vai tas arī nav palicis kaut kādā līmenī atpalicis, jeb te ir progress noticis? Nu, piemēram, ja mēs salīdzinām medicīnu, tad Latvija ir ļoti bagāta valsts, tur ir aparāti dublējās, sirds var pārlikt un vēl nezin ko, un visu, un perfekt, un mums ir ļoti labi ārsti, bet pat varbūt pagalvot. Vai tik daudz ir vajadzīgs? Mēs nemaz nelietojam visu tā, to tehniku. Kāda situācija ir zinātnē? Varu komentēt varbūt tās no bioloģijas, mikrobioloģijas viedokļa. Tātad daudzās jomās vai daudzos aspektos tiešām mums ir pietiekoši laba tehnika. Varētu būt vēl labāk, bet tad ir jautājums, ko mēs uz šīs tehnikas darīsim un vai dotajā brīdī mums ir speciālisti un projekti, tātad te mēs atgriežamies apkārt par projektiem, kuri spētu šo tehniku izmantot pilnā mērā, jo... Ja es atvienojos, cilvēku resursi būtu, zinātnieki un cilvēki, kas saprot šo tehniku lietot, Latvijā jā, ir. Bet jautājums ir par pasūtījumu, par to, par liederību, tātad cilvēku, kuru jūs apmaksājat, kas strādā uz šīs tehnikas un kurš dod rezultātu. Ja šādas te apmaksas nenotiek, tad cilvēku resursi jums uzskatiet, ka nav. Bet jābūt pieprasījumi. Bet tādā, es saprotu, jā, bet tādā gadījumā šobrīd šī infrastruktūras dīkstāvē. Kaut kādā mērā jums ir jā, jā, un tur ir tā pretruna, ka arī, teiksim, kas nāk, teiksim, tās Eiropas naudas, bieži tā, ka ir iedot naudu kaut kādam periodam, un tad cilvēki nopērk tiešām šo tehniku, kas jā, ir ļoti labi. Jā. Bet pēc tam jau nenāk līdz kaut kāds pēc tam finansējums, kas, ka to tehniku var lietot. Tur vēl ir ierobežam ļoti interesanti, jā, ka to tehniku, tāpēc, ka viņi nopirka pa Eiropas sabiedrisko naudu, viņi komerciālajiem mērķiem mēs tā nevar izmantot. Jā. Tā kā, nu, tur ir tik daudz dažādu ierobežojumu, jā, un nu, atgriežoties pie tās medicīnas, es tiešām varu teikt, ka es biju kā eksperts skatīties augstāku izglītību, un tur profesors no Beļģijas, kas vadīja šo
ekspertu komisiju, viņš teica, ka līmenis ir ekscelents. Viņš teica, viņiem Bēļģijā tāds nav, teiksim, gan stomatoloģija, gan vispār, teiksim, šīs programmas, kas ir kādā veidā tas notiek, jā, viņš teica, un tur jau arī, protams, ir tāpēc jau mums ir arī tur tas, ko Ķīļa kungs ir, kā saka, vai Gārzem students, lūk, tur ekscelents līmenis, tur brauc no Skandināvijas, no Vācijas, jā, tur brauc no normālām valstīm mācīties, maksā lielu naudu, tāpēc ka tas līmenis tāds ir. Un mūsu šie zinātnieki, kas mums šobrīd strādā Latvijā, viņi jau ir augsta līmeņa, kolēģi sarēķinājuši, ka mūsu, teiksim, tas rezultāts, ja mēs pretfinansējumu to saskaitām, teiksim, ka gan patentu ziņā, gan labu publikāciju ziņā, viņš jau nav sliktāks, ka Skandināvijā. Vienkārši mums jau tā kapacitāte, mums jau tas skaits tomēr ir salīdzinoši neliels, teiksim, cik ir Somijā zinātnieki, cik ir Skandināvijā un kādas viņi iegūtu tur tās naudas, ja, teiksim, jo tie, kas ir, viņi jau ir labi. Bet viņiem vajag to pielietojumu, mūsu skaitam ir jāaug, lai mēs to varētu ekonomikā li tautsaimniecībā būt kaut kādam pielietojumam. Jo tā jau nav, tagad pats galvenais ir saprast, teiksim, sabiedrībai, ka tā nav zinātnieku sociāla problēma. Mēs vēršam uzmanības to, ka tā ir sabiedrības, tā ir valsts attīstības fundamentāla problēma. Ja mēs ceram uz to, mēs zinām, kāda demogrāfiskā situācija, ja kā cilvēki skaits samazināsies, mēs nevarēsim nākotnē ar Ķīnu konkurēt, kurš lētāk saražos kaut ko. Mums vajag pievienot to vērtību un mēs nevaram iepirkt iekārtas un te pa lēto kaut ko ražot. Ja mums vajag te uz vietas tehnoloģijas izgudrot. Un tas ir vienīgais ceļš, kā mēs to redzam. Un ja tagad mēs norokam, teiksim, liekam vienai lielai daļai zinātnieku, potenciāli jauniem zinātniekiem pamest nozari, tad jautājums, tad jau tagad mums jāapsaka, tur nekāds nacionālās attīstības plāns, ka tas tā viss ir fikcija un tas ir izdomāts acu aizmālēšanai. Tā ir taisnība, ka valsts politiskā līmenī mūsu valsts ir deklarējusi, ka Latvijas zinātne finansiāli pienācīgi neatbalstīs. Tas ir fakts? Jā, tieši tā. Nu, teiksim, ja mēs salīdzinām, mēs zinām, kur ir tādi plāni uz 20. Gadu. Un tas plāns, ko mēs esam, teiksim, ierakstījuši savā nacionālā attīstības plānā, finansējums zinātne attīstībām, inovācijām, ir zemāks nekā šobrīd de facto Igaunijā. Šī brīža Igaunijas šis rādītājs tad ir augstāks. Pēc jā. 7 gadiem mums ir ieplānots zemāks nekā šobrīd Igaunijā esošais. Jā, nu teiksim ir tā, ka teiksim, Eiropā ir ieplānots vidējo sasniegs 3%, mēs divas reizes mazāk, 1,5%. Igaunijā tagad 1,6 jau ir. Tā kā, nu, un teiksim, no attīstītajās valstīs, teiksim, kurām tur ir 2,5, apmēram, kā Eiropa grib 3. Mēs esam savā napā ierakstījuši viszemāko no Eiropas, jā, 1,5%. Tā kā, nu. Jūsprāt, kas notiek? Un jājautā, jūsprāt, jums ir gaišas galvas, jūs saprotat, kas notiek? Nu, mēs pat vienu reizi bijām uzaicināti pat Valdis Dombrovskis runājot par šiem, teiksim, jautājumiem, un tā viņam jau arī ir neliela tāda zinātniska pieredze. Bet tanī brīdī, kad mēs sākam runāt par to, ka vajadzētu mums tur uz 20. Paga, viņu neinteresē tikai, viņu ļoti īstermiņu mērķi interesē. Šitā gada savilk budžeta kaut kādus galus, ja mēs sākam stāstīt, ka mums tur vajag investīcijas, un tad kaut kur uz 20. Gadu, tad mums tur nāks tie rezultāti. Absolūti nav. Atvainojiet, valsts vīram ir jābūt tādam, kurš redz pat divas paudzes, varbūt uz priekšu, savu dzimteni, savu valsti. Valsts vīrs, piedodiet, tas nav sētas puika, kam ir šodien galvenais iesist golu vārtos kaimiņam. Piedodiet, ka es tā salīdzinu. Bet šeit īstermiņš te izskatās mēram tā. Nu, kamēr es, lai noturētos krēslā, tikmēr, nu, ne, jums nevar dot. Nu, nāks nākošie, tad varēs kaut ko dot. Nu, jā, jo, teiksim, valstī kopumā nav vēlēšanās. Tā es domāju, tās politiskās elites tā fundamentālā problēma, ka viņi domā īstermiņā. Viņi domā, kamēr viņi tur ir tagad un kaut kādu brīdi kaut kā to izdarīs, tad varbūt vienam būs labs samats Briselē, vienam vēl kaut kur. Un tā ilgtermiņa stratēģija jau būtība, tāpēc jau tas nacionālās attīstības plāns ir tāds vājš, kā viņi arī kritizē. Tāpēc, ka nevienam jau tur neinteresē ierakstīt. Bet vai jūs nesat varbūt domājuši par tādu variantu? Es pazīstu labus cilvēkus Saimā. Ar sāpi sirdī, ar domu, lai sasniegt labāks rezultāts, lai beigtos faktiski šī traģēdija, kas šobrīd notiek ar Latviju un Latvijā dzīvojošajiem. Un tur faktiski viņi tikpat kā neko nevar izdarīt. Jo pat ja arī būtu valsts vīrs ar domāšanu uz divām un trijām paudzēm uz priekšu,
vai mēs jau neesam sasiestām rociņām. Un ziniet, kā gūstekņus ved rindiņā. Te ir apsiet rociņi, tad šņorītie nākošajiem. Un ziniet, to, ko jūs tagad atklājat un sakat par visiem šiem Eiropas finansējumiem ar līdzejošiem noteikumiem un vēl tālāk. Vai šeit jau mēs nevaram runāt par stratēģisku, faktiski Latvijas zinātnes iznīcināšanu? Es varbūt pārāk spēcīgu saku, bet paskatīsimies, kas notika ar mūsu cukurbiešu audzēšanu un lauksaimniecību, faktiski, kas notiek. Kas notiek ar mūsu zvejsaimniecību? Kuģi tika visi sagriesti, labi, kas notika ar mūsu rūpniecību? Pieņemsim labi veci darba galdi un tur nekas, joprojām stāv rēks aptīts ar tīklu sarkanā zvaigzni. Kur vecos laikos vēl mopēdus ražoja. Man vēl patīk, ka es ar mopēdu braukāju gauju. Pirms tam Ehrenpreis tur ražoja. Jā, vācieši. Un tagad stāv tukšs. Vai tā nav faktiski apzināta rīcība, kur savā veidā mūsu, nu es gribu teikt, nu, pat varbūt aizstāvēt mūsu cilvēkus, viņi vairs nevar neko teikt. Pretī. Nu, es nezinu, vai tiešām tā, teiksim, tā, es domāju, ka ir kaut kādas lietas, kur tiešām mums kaut ko uzspiež, es redzēju, tā pats kā vēsturnieks redzēju, teiksim, kā ir ar līgumiem, teiksim, kādas mums ir noslēgt. Piemēram, mēs tiesājāmies un maksājām milzīgas telekomunikāciju jomā kompensācijas firmām, kas noslēgs, bet, piemēram, tenī brīdī, ka līguma noslēdz, tad Eiropas lielvalstu premjeri, piemēram, Anglijas premjeris atsūtīja mums tādu diezgan uzspiedošu lobiju vēstuli, ka jums noteikti šis līgums ir jāslēdz ar šo kompāniju. Teiksim, un tāds, nē, mēs zinām, ka tā, ka mums vajadzēja atbrīvot šo tirgu, kas tika pieprasīts, tad mēs tur liels kompensācijas maksājām. Mums tur bija diezgan liels problēmas ar to, ja? Teiksim, nu, ir tādas lielās lietas, bet es domāju, ir kaut kāds arī tā ir tāda reāla neizprat, neizdarība. Nu, teiksim, zinātnē, es domāju, ka diezgan kāds kaut ko Latvijai pārmetīs, ja mēs iebalsotu šīs summas, nu, paskatāmies tiešām uz Igauniju. Ja? Nu, arī tāda pat valsts līdzīga vēsture, ja? Nu, tomēr Igauni kā tām ir tikuši pāri un šīs lietas, viņiem arī, protams, savas problēmas un arī Somijam ir problēmas, bet, nu, viņi kaut kā tomēr tā veiksmīgāk tās lietas risina. Tā kā, nu, ir arī liela daļa tomēr kaut kāda tāda neizdarība, kas mums ir. Ja? Un tur daudz par to ir domāts arī runāts, kāpēc un kāda kāpēc mēs tajā strupcijā esam? Varbūt trūkst vienotības. Es spēju liekas, vienoties tieši, tikai tad, kad ir traģēdija. Jā, tieši drīzāk šis moments, jā. Ka es pats, teiksim, savā personīgajā darba laikā un savā darbībā saskaros ar milzumu daudz papīru un birokrātijas. Un daļa no šīs papīru un birokrātijas rodās, vai viņi ir jāprecizē tāpēc, un tikai tāpēc, ka cilvēki savā starpā vai nu nesazinās, vai baidās viens no otra sazināties, piezvanīt, kāpēc šim dokumentam jābūt tādam, un kāpēc tu esi licis viņu taisīt tādu un tādā garā. Un man ir pamatots aizdomas, ka tā ir tāda mūsu Tāda fundamentāla problēma. Vienkārši nespēja sarunāties vai vajadzīgā brīdī uzdot pareizos jautājumus viens otram. Šobrīd jau visa birokrātija ir ieviesta no Eiropas. Nu, daudzās gadījumos ir tā, ka Eiropā sniedz ieteikumus. O, jā. Bet mēs paņemam, teiksim, to visu skarbāko variantu. Protams, un tā ir klāt pieliekam. Iespējams, jā. Un atsevišķos gadījumos mēs ar grūtībām pašu saviem ierēģiem ieskaidrojam, ka mēs drīkstam to mainīt. Mm-hmm. Nu, pat apmēram 3 mēnešus apakaļ bija gadījums par iepirkumu likumu, kur man liekas, kā reiz zinātnes personālam vai zinātnes pārstāviem izdevās pārliecināt Saeimas dažādu komisiju pārstāvus, ka mēs drīkstam to mainīt un tas nemaz nebūs slikti.
Jā, nu, izņēmums iepirkumos. Jā, tā, tas princips bija tāds, ka mums jātais konkurss, piemēram, zinātnisks pētījums. Un tad jāizsludina iepirkums. Bet kā mēs varam zināt, kas mums būs vajadzīgs pētniecībā? Ja? Un kā mēs, ja mēs kaut kādu ārzemu partneri ieicinam šeit, un ja viņš uzzina, pastudē mūsu likumdošanu, mēs viņam saka, tā, mēs tagad to mums uzdod darīt. Ne, ziniet, nevaram mums jāizsludina iepirkums, tā kāds var pārsūdzēt, ja? Līdz ar to tur var uz vairākiem mēnešiem tas nobremzēties. Ja? Un runājot vēl par to Saeimu un par tām visām lietām, ja, nu, teiksim, kā tas viens no tiem pēdējiem pārsteigumiem, kas mums tagad bija, ka mēs, teiksim, mēs prasījām naudu zinātnieko, mēs dabojām spēcdienestu kontroli, teiksim, nu, kā bija tik iebalsots, nu, tagad jau tas ir, valsts prezidents ir atgriezis atpakaļ Saeimā, un tad viņi caurlūka otrreiz, bet, nu, tur ierakstīja normas, ka teiksim, ir spēcdienestiem aizdomas, ka tas pētījums apdraud nacionālo drošību, tāpēc viņi pieprasīja jāpārtrauc pētījums, un, ja savukārt kaut kādai iestādē tāds pētījums tiek veikts, jā, tad vispār var aiztaisīt arī ciet, izņemt no reģistrārā vispār šo zinātnisko institūciju, nu, faktiski likvidēt, jā, un, nu, nu, tas bija tiešām ļoti nepatīkams pārsteigums, jā, zinātniekiem, ka tādā veidā tas tikai... Pētījums par ko? Tur jau ir tā lieta, ka mēs jau runājam arī kolēģiem, mēs jau smējāmies, kas apdraud nacionālo drošību, kādā veidā. Atruna bija tāda, ka lūk kaut kāda Krievas piega esot bijuši un kaut kur mēģināšu izzakt informāciju. Un runa esot bijis par kaut kādiem informāciju, kas saistīts ar nanomateriāliem, tātad fiziku vai daļiņu fiziku un kaut kur šitāds. Jā. Iespējams, ka tā arī notic. Bet jautājums ir tāds, ja tā tas ir, tad es saprotu pēc tās pašas loģikas, ja ir aizdoms, ka kādu banku kāds mēģinā plaupīt, tad mēs viņu taisam ciet. Vai arī, ja, piemēram, manu māju tagad ir kāds izlaupījis, tad atnāk drošības dienestu un nojauc māju. Jo tas iznāk, nu, jānodrošina, jo es domāju, ka vispārējās mums taču ir jānodrošina, vispārējās likumdošanas kārtībā jānodrošina. Ja tur ir kaut kādi citi, teiksim, zemūdens akmeņi, tad tā arī to atklāti vajag teikt. Bet šajā gadījumā mums jau bija bažas arī par daudziem citiem pētījumiem. Kā drošības dienas vai viņiem kaut kāda zinātnes daļa, cilvēki vai ar doktoru grādu, tad vai kā, teiksim, kas būs tie, kas izvēlē? Vērties, vai es pētu lietu, kas apdraud vai neapdraud. Piemēram, arī mēs runājam, jā, tāpat tās Kalviņš varētu pateikt, viņa institūtā glabājās visādas ķīmiskas vielas. Dažas no tām indīgas. Ļoti, ļoti indīgas. Kāds var paņemt ārā to vielu, ieliet kaut kur iekšā, noindē daudzas cilvēks. Apdraud nacionālo drošību, protams, kā jātais ciet. Un tāpat laikā Kalviņa kungs ir izcils zāļu ražotājs, ne, jā. Bet izgudrotājs. Jā, jā, nu, jā, nu mēs vienkārši par to, cik tā situācija var izveidoties absurdi. Jā, nu, nu, tā kā, nu, un vēl viena lieta tāda, ka ja mēs paņemam tagad izlasi mums, piemēram, ir kāds starptautisks partners, mēs tagad gribam noslēgt līgumu. Zinātnieki sadarboties vajag, viss saka, vajag maz sadarbojamies, labi. Mēs, viņš tagad vācies kāds izlasi zinātniskas darbības likumu, ārprāts. Uz jebkādu aizdomu pamatu var pārtraukt pētījumu, var aiztaisīt ciet institūciju. Partners ir nedroši, labāk izvēlamies kādu citu. Nav tāds. Nē, nu tādā veidā tas nav. Cits valsts to risina. Ir pat kolēģi, kas Amerikā strādājuši tāpatās un visur, kur viņi saka, tādā veidā to nerisina. Tur ir konkrētas lietas, ko viņi uzman. Viņi skatās to drošību kopēju, nevis to, ka, teiksim, tādā veidā to dara. Tā kā, nu, tā ir tāda diezgan smieklīga situācija. Tad mums jau partneri ir Irānā vai Ziemeļkorejā jāmeklē, nu tie sapratīs šo problēmu. Tā var gadīties. Jā, humors, bet tāpat laikā tiešām traģēdija. Nu jā, nu tas ir tāda, jā, nu diemžēl. Nu tagad, paldies Dievam, ir tā, ka tā lieta ir atgriezta atpakaļ. Un es pats biju arī uzaicināts uz Saeimas komisiju šonedēļ. Un tad tur pārunāja tās lietas un tā, jā, un tad viņi, jā, ka tomēr domā, ka tā ir cita likuma kompetence un tad šos pantus tā kā ir, nu, absolūti, kad izņems ārā. Tā kā tā. Latvijas zinātnieki ir ļoti pazīstami visā pasaulē ar saviem izgudrojumiem, darbiem, atklājumiem. Jums ir kāda statistika apmēram, cik... Protams, es nejautāju jums statistiku Kalviņa kungam vien jau, cik tur bija pār par 200, 300... publikācija. No, patent. Bet, un tas ir vienam cilvēkam, kur tad vēl pārējiem. Bet apmēram, kāds tā ietekmie... Kā to ietekmi rēķinu? Nu, kā viņi rēķina? Ja rēķina uz konkrēto zinātnieku skaitu, kas mēs esam, tad tā ietekmes koeficients ir augsts. Jā, mēs esam aktīvi un mēs to darām. Jā. Bet ja mēs rēķinām valsts griezumā, teiksim, attiecībā pret iedzīvotāju skaitu kopumā, jā, vai teiksim, pret valstīm kā tādām, tad tā ietekme, protams, ir maza. Jo mēs esam ļoti mazi. Un tomēr ir vajadzīga šī, nu, šī jābūt vairākiem, kas to dara. Bet atsevišķi zinātnieki, protams, ir ar ļoti augstiem sasniegumiem, kas to dara. Un arī pie šīm
savā ziņā, kā arī ārzemnieki kādreiz abrīno, ka mēs arī par šo savu zināmam arī nabadzību, ka mums nav kaut kādas lielas naudas pieejamas kaut kā, tad nu, mēs ar saviem netradicionālajiem risinājumiem, teiksim, arī zinātnieces sievietes, jaunas zinātnieces sievietes, kā viņas stāstīja, kā viņas veic eksperimentus un testē kaut kādas vielas, ja, kad izdomā pašas kaut kādas krāsnes, tur kaut ko samontē, saliek kopā, tad tur pārbauda, tur tādā veidā fantastiski. Atbrauc tur laikam kaut kādi franči, tie tur skatās, vai mums tur cik tur miljonus tur tā iekārta prasīt droši vien, ja, cilvēks pats reāli izdomā, ja, un tā ir tā radošā pieeja, tā mūsu zinātnieku, man liek, tā ļoti spēcīgā puse, ka viņš nav tikai iekšā tanī, bet viņam jārisina vēl visādas daudz lietas. Rezultāts ir. Rezultāts ir viennozīmīgi. Un par to atpazīstamību runājot vai ietekmi uz nozari, par to, ka mūsu vidū, tie zinātnieki vidū, ir daži ļoti, ļoti spējīgi prāti un kurus atzīst ne tikai šeit uz vietas, jo mēs jau dažādi varam sevi atzīt, bet arī ārpus Latvijas un iespējams pat pasaulē. Ir piemērs, nu patās ļoti svaigs Andris Ambainis ar šo te Eiropas ekscelences projektu, kur cilvēks, kurš dzīvo Latvijā, viņam nav nemilzīga, teiksim, zinātniskā grupa, nu viņam ir cilvēki, ko viņš kopā strādā, bet tas nav milzīgs, teiksim, institūts vai milzīgas laboratorijas, bet ar savu prātu, ar savām spējām, teiksim, šajā gadījumā tā ir matemātika un pietiekoši, teiksim, teorētiskas lietas, tā ir kvantu datoru modelēšana vai kvantu datoru aprēķina. Bet ir redzams, ka, ja viņš ir dabūjis šo grantu uz vairākiem gadiem no Eiropas, viņš ir cīnījies ar ļoti lieliem smagsvariem savā nozarē, un viņš ir atzīts par labāko lūk. Un nu, viņš īstenībā varētu būt savu veidu piemērs. Daudziem Latvijas zinātniekiem. Jā. Raidījums steidzās ļoti uz noslēgumu pusi. Jūs esat jauni vīri, gudri. Faktiski Latvija lepojās ar jums. Un ne tikai ar jums vien, ar ļoti, ļoti daudziem. Un to vajadzētu darīt. Bet jūs esat tuvu tam, lai varbūt pat dotos projām. Jums gat ir ģimene. Trīs bērni. Es ceru, jūs nedzīvojat uz 90 latiem. Savādāk jūs nevarētu atbraukt pat uz Kristīgo radio. Bet tā pavisam nopietni. Jums nav bijusi doma aizbraukt projām? Ir tā, ka tiešām ģimene ir tas pamat tā vērtība, kāpēc es arī Latvijas palicis, jo šie piedāvājumi tiešām ir. Un ir tā, ka pagājušajā gadā es saņēmu divus ļoti nopietnus piedāvājumus. Viens ir Dānija, viens bija Nīderlandē, un viens bija saistīts tieši ar manu specifiku pētniecību ekonomiskā vēsture, sovietoloģija, kas ļoti pieprasīts, teiksim, tāds, un zinot, kādas manas publikācijas viņi momentāli man piedāvāja, arī apmaksāt iespēju Maskavā ilgu laiku pētīt, kas ļoti vilinoši un tā. Un otrs bija, kas bija saistīts ar zinātnes politiku, teiksim, kur man arī zinām pieredze ir, un tad tur ir tā, ka viņi skatās tāpat kā sportists, viņiem brauc faktiski cilvēki, kas brauc uz konferencēm un skatās, teiksim, jo tas tā ir pasaulē ļoti liela vērtība. Jautājums, protams, ir tās, ka pagaidām it kā es personīgi, kā saka, tos galus var savilkt un zināt, nav vienīgais mans ienākuma avots, bet ja pie kaut kādiem noteiktiem apstākļiem, es pilnīgi pieļauju, ka tas var notikt, jā. Es nekad neesmu izslēdzis šo iespēju. Jo tas ir liela jautājums ar daudz ko citu, teiksim, kādu izglītības varēšu saviem bērniem nodrošināt Latvijā, kāda būs šīs iespējas, jo vēl viens ļoti būtisks aspekts ir bērniem, tagad bērni mazi, vecākā meita tikai nākoši, kad tagad skolā sāks iet, bet kāda būs tā izglītība, kā tas būs, kāda būs tā situācija, un tas varētu būt arī viens no aspektiem, kāpēc es teiktu, jā, ka varbūt tās, ka jābrauc prom būs, jā. Bet nu, pagaidām es esmu, var teikt, ka es cik nu varēšu turēšos ar nagiem zoviem Latvijā, man prom nedabūs tik viegli. Jā, ne jums. Man pagaidām ģimenes vēl nav, bet es neuzskatītu par lielu traģēdiju, ja man, teiksim, apstākļu, kaut kādu finansiālu apstākļu teļ, nāktos pamest šo valstu, bet ir tāda lieta, ka es noteikti negribētu beigt vai pārstāt nodarboties ar zinātni. Ja es brauktu uz ārzemēm, tas noteikti meklētu iespēju turpināt šo savu zinātnisko darbību. Iespējams, ka tā tiešām būtu mikrobioloģija, iespējams, tā būtu bioķīmija, kaut kas ļoti tūs tam, ko es jau tagad daru. Man liekas, bēdīgāk būtu, ja es pārtrauktu sakars ar šo te zemi, ar saviem kolēģiem šeit Latvijā. Tad varētu uzskatīt, ka, teiksim, man Latvija būtu pazaudējusi manu personu. Tomēr es to
darīt nevēlos, jo esmu jau bijis ārzemēs strādāt, un šie te kontakti mums ir palikuši. Un kā redzat, esmu atgriezies. Kā jūs vērtējat, tagad tojas 1. janvārs, es tā saku 1. martā, bet jūs zināt, laiks ļoti strauji steidzās. 1. janvārs, nu, es domāju, nav nevienam noslēpums, tiks ieviests eiro, sāksim nesāt citas naudas zīmes. Tas ir cerīgs zinātnē Latvijā, tas ir cerīgs jums, kā zinātniekiem, kā jums, piemēram, kā tēvam, ģimenei, jeb kā jūs skatāties šo te pārēju? Nu, es domāju, ka eiro sagādās tādas neērtības sākotnēji lielākā daļa cilvēkiem, kas vecāk gada gājumi, tiksim, kas jaunāk, mēs esam diezgan daudz arī ārzemēs bijuši, mēs esam pieraduši pie dažādām naudām, bet es nedomāju, ka tā ir tad lielākā nelaime, kas varētu notikt. Mums ir notikuši daudz smagākas lietas, jā. Jo tas būtībā mēs jau pie tā eiro esam piesaistīti, jā, protams, kaut kādas cenas tur mainīsies un sākotnēji nevajag teikt, ka nebūs tāpat būs pieaugums, jā, teiksim, izmaksām arī privātu uzņēmējiem, tas diezgan sarežģīti viss būs, bet mēs esam samērā veiksmīgi izstājušies arī no citām naudām, tā nebūtu tā lielākā problēma, kas ir cita lieta, teiksim, kas vienmēr apdraud valstīm, tāpēc, ka es esmu ekonomiskās vēstures pētnieks, tas ir kaut kāda tirgu zaudēšana, mēs atceramies, ka, teiksim, ka mēs izstājāmies no Padomju Savienības, kas sabruka šis tur, smagākais trieciens bija šī tirgu sabrukšana, un tad mēs nevarējām atrast, mēs bijām ļoti optimistiski, ka visiem vajadzēs, bet blakus bija ļoti labi nostādīts tirgus, kurš bija ļoti priecīgs, ka varēja savu produktu iepludināt. Tā kā es domāju, drīzāk jāskatās no kaut kādām tādām ģeopolitiskām kataklizmām, un vai mēs esam tam gatavi. Un ko es visiem valstsvīriem varu pateikt to, ka jābūt jums ir plānam B atvilknītē noteikti, kas notiek, ja Eiropā, teiksim, kur viņiem sāks problēma, ja viņi sāk to Eiropu drukāt. Nu, tur jau tā lieta, ja, teiksim, ja, kā mēs varam veiksmīgi iziet ārā no šīs zonas, ja, ja lai nav tā, ka, teiksim, tā, ka... Man patīk nu, jūs optimisms, kā veiksmīgi iziet ārā no šīs zonas. Nu jā, bet nu, jūs taču zināt, ka pašā līgumā tāds punkts nav izstāšanās. Nu, izstāšanās jau nebija arī no Rubļa zonas, arī no Padomju Savienības, no, jā, bet, nu, tā kā nu, es ļoti bieži to salīdzu. Jūs esat ļoti cerīgs, un es priecājos, tad jūs paļaujaties uz visaugstākā spēku. Nu, arī savā ziņā, jā. Paldies, es sarunāju šodien ar jauniem zinātniekiem, Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes priekšsēdētāju, Latvijas zinātnes padomes locekli Gatu Krūmiņu un Latvijas jauno zinātnieku apvienības valdes locekli biologu Jāni Liepiņu. Jūs jau esat doktors vēsturē, jā. Un jūs tūlīt arī būsiet doktors. Nu, tuvākajā laikā doktors bioloģijā. Lai tas izdodas, lai jums veiksmīgi zinātniskie pētījumi un arī, protams, finanses. Un pārvisam, lai Dievu vadību jums. Paldies, cienījumie radio klausītāji. Šis bija raidījums atklāti par patiesību vadītāju Valsts Albergs. Tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!